zem tilta izbrauksim, tūdaļ būsim klāt. Pastāsti, kur tu brauc? Mēs dodamies uz sektora pirmo mēģinājumu vietu, dižvietu. Šeit notika pirmie sektora ēras sanācieni. Sākumā mūsu trietā, man, Jānim un Lienai, pēc tam jau paplašinātākā sastāvā. Brīnišķīga vieta, dižām atmiņām. Nu jau. Jā. Tanti izgriezās ar vērienu. Tanti izgriezās tā kā kuģi, jā. Bet atradu šito vietu es vienā vēlā vakarā ss.com. Jā, nebija vispār nekādas mazākās priekšnojautas, kur cilvēki Rīgā mēģina. Nekad dzīvē nebija taisījis neko līdzīgu mēģinājumiem. Es atceros, man bija sirreāls sajūta, ka wow, tā kā katrs no malas var nākt un spēlēt tur. Tur bungas tā kā ir un neviens tur nebaidās, ka tu viņus tur sadauzīs un tā. Bija pārsteigts. Tu domā, ka nebaidās? Es būtu baidījies, es nezinu, kā ar citiem. Bet, nu jā, diža vieta, šeit aizsākās lielas lietas šeit. Pirmās atmiņas īstenībā ar šo vietu tieši arī ir no mūzikas. Mani pirmie solīši un galopi pēc tam jau mūzikā. Nu skaisti. Nu šīta māja arī ir tā vieta. Šeit viss sākās. Šī. Šajās durtiņās mēs gādīgi nācām iekšā un gādīgi tikām uzņemti. Neatceros pat īstenībā vairs, kā tur iekšā izskatījās, bet atceros, ka tur, man liekas, bija kādas 2 vai 3 mēģinājumu telpas, kuras varētu dabūt. Jā, viņas bija, nu, viena tā, kur pirmais mēģinājums mums bija jau pilnākā sastāvā, nu, viņi bija tā kā kurpa izstiepta garumā, un tu tur sēdi. Es atceros to pirmo mēģinājumu, mums vajadzēja novākt kaut kā sastāvu. Es biju pie akustiskās ģitāras, pie tam ne pie akustiskās, pie klasiskās ģitāras, kur tu nekur nevar iespraust, dabūt viņu skaļāk, no viņas tur izmocīt kaut ko bija brīnišķīgi, tīpaši ņemot vērā to, ka es ģitāru nemāku spēlēt, jo man ir īsi pirksti un viss ir slikti. Un tad, nu jā, Marijus apsēdās pie basģitāras un Liena bija pie vokāla. Un sapratām, ka ir baigie sūdi, ka mums vajag to vēl vienu mūsiķu klāt. Tad zvanījām Valteram Kriškānam. Valters Kriškāns veda šurp kahonu, brauca pats, un tad mēs arī mēģinājām pirmo reizi. Man liekas, nākamajā vai aiznākamajā dienā arī tas pirmais koncerts mums notika. Jā, pirmā uzstāšanās. Pirmā man jebkāda veida pieredze ar jebkādu veidu instrumentu rokās. Un tas kaut kā par sodību notika tieši ar ģitāru. Tad jau ar laiku sapratu, ka varbūt nav ko mocīties ar muzikālām lietām, ka jāsit ritms. Un tad lietas arī drusku labāk aizgāja. Jā, ģitāra, kahons un pašās sektora beigās. Tas viens koncerts, ko mēs spēlējām Ezīšu festā, tas jau bija uz bungu seta. Tā izaugsme viņa ir notikusi caur koku principā. Ar koku, jā, no viena koka priekšā uz otru, apaļāku un jau ar kaut kādiem papildus elementiem.